Фух, ауфы капсин. Не капсин. Нет, не капсин. Романтический. Не капсин, это позвони, если кушаешь. Jā, nu ne, jā, ir apakšā. Ā, re, kur te, laikam tur ir pagradīši. Jā, es vērtu kaut kā. Ir vīnu pagrad. Īsti vīnu. Krasovki, kā kusie. Jūsu, doži, kā kusie. Ты можешь от этого... Alioša? Ārpēc mežonis tāds. Jā. Nu? Jūmies, mēs jau būtu tāpēc blāt izskākīvēt. YouTube. Stāj vēl tūt.